Re, viss ēters ir te! Jā, lai teiktu tā, ka man pašlaik sāp sirds, tas būtu melots. Man ir ļoti lielas dusmas. Dusmas uz, uz to, ka 8 gadus jau tas karš notiek. Ka 8 gadu laikā nav bijusi iespēja sarunāties, vienoties, ka tas ir novests līdz tādam stāvoklim, ka vienkārši viena valsts pilnīgi, pat ne nesodīt, bet pilnīgi patvaļīgi var iebrukt citā valstī. Mums ir jāsaprot, ka darīšana nav ar cilvēkiem. Tātad tiem, kas to visu ir uzsākuši, viņiem būtu jānoliek sertifikāts, kas sauc cilvēks, un jāuzraksta sertifikāts biorobots. Tātad cilvēki bez dvēseles, bez cilvēcības, bez mīlestības. Tas, ko no savas puses es domāju, un lūkšanās runāju ar Dievu, ka mēs uz šīs eskalācijas, uz šī ārprāta fona, mums ir jāvienojas ar saviem brāļiem, kas ir Ukraiņi, mums ir jāvienojas savā starpā galu galā, jo mēs jau esam tās rūpnīcas, kas ražo naidu. Mūsu vienkāršo cilvēku rokās ir milzīgs ierocis, un tā ir lūkšana. Tāds fundamentāls jautājums ir, vai mākslas valodai tagad ir vieta šajā situācijā, jo man grūti iedomāties, ka tagad var cīnīties ar izstādēm, ar mākslas darbiem, jo nu, tas tā banāli skan, bet lielgabali runā, un mūzam laikam jāpaklusē, bet tas nenozīmē to, ka mākslinieki nevar paust savu viedokli un arī aktīvi, Nu, aktīvi rīkoties, jo, redziet, Kalpaks arī bija vijols, viņš spēlēja vijoli. Ja viņš ar savu vijoli būtu cīnījies kaujas laukā, nu, kas notiktu? Es nevaru iedomāties, ka es pie Krievijas vēstniecības taisu mākslas objektu, lai kaut ko pierādītu. Jo to taču neviens neņems vērā, viņi tādu ļoti skaidri nodefinēja. Pat sankcijas diez vai būs tik iedarbīgas, kā tas izklausās. Un ja man iekšā viss vārās, Es jūtu naidu.